Nē, šitā ir. Šitā būs labi. Čau, mūsu mīļie skatītāji. Čau. Kur mēs esam tagad? Dzīvoklī. Mēs esam G&B Studios, ja mēs esam iegādājušies studiju, kur filmēt turpmāk savus video. Ha, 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 ha. Parādi, kur Matilda ir. Matilda ir tur telefonā. Jo viņa ir citā dzīvoklī. Jā, mums ir sava studija, tā teikt. Šobrīd jūs esat uz masāžas kušetes, un Matilda ir FaceTime'ā. Tā kā viss tiek kontrolēts. Un, Tas ir jaunās paudzes, kā tos monitoriņus sauc par? Baby cam, Jā, vai kad kaut kas tāds. baby šitie monitoriņi tagad vienkārši piezina FaceTime'ā. Jā, bet nu mēs ķeramies klāt pie šodienas video. Jā. Ja jūs sekojat mums Instagramās un visur citur, tad jūs zināt, ka Citur. tad mēs likām jums man pastāstīt par ko pastāstīt par Jūsu neveiklākos notikumus? jā, kaut ko tam līdzīgu. Un mēs ar to dalīsimies ar visiem. Es vienu jau dzirdēju, es tā redzu. Jā, es ceru, ka būs diezgan jaudīgi tie stāsti. Es neatceros, kas tur bija. Es šo to, protams, atlasot, izlasīju, Jā, bet man liekas, ka tavas reakcijas būs točni autentiskas. Un, jā, tad jau laižam, protams, visi anonīmi, ja nerādīšu, kas šo stāstu. Cik stāti kopā būs? Es nezinu. Es nezinu. Ir ļoti daudz apkaunojošs notikuši, bet tas, kas nāk tagad prātā, ir skolas Ziemassvētku balva pirms kādiem 3 gadiem. Es nepārāk skaidrā prātā, protams, dejoju ar kursabiedru, kurš man nereāli grieza. Bija skaļa mūzika un tā tālāk, tāpēc neteicu, lai dejo mierīgāk. Viņš man pagrieza un es augstpapēžu zābakos un aspīlētā kleitā nokritu uz zemes pilnīgi garšļauks uz sānu. Ok, fuck, tas nav viss. Un tad es pie sevis domāju, nu fuck, kā es tādu dāmu šitā krīt uz zemes. Tad es piecēlos kājās un nokritu uz otru pusi. Lai viņš domātu, ka tas bija mans special dance move. Šito vajag, jā, nu viņa ātri norieģēja katrā ziņā. Tu vienkārši iedomājies, Kā vajag spēt izdomāt tādā brīdī, kad tu esi nolicies garšļauks. Tu vienkārši nokrīt un tā, nokrīt. Un man interesē, kāds bija apkārtējo cilvēku reakcijas. Šis bija ļoti labs sākums. Oh my God. Atceros, ka 4. klasē skolā pēc stundām bija koru kopmēģinājums. Kamēr ar meitenēm gaidījām mēģinājumu, rakstīju SMS savam klases biedram. Bijām tāds kā pārītis 4. klasē. Jā. Tā kā zināja viņa numuru no gals, tad katru reizi sūtot SMS, rakstīja viņa numuru. Pēdējā SMS bija pēdējie vārdi. Es tevi mīlu. Atceros, ka spiežot nosūtīt sāka daudzīties sirds, gan tāpēc, ka pirmo reizi kaut ko tādu rakstīja. Tāpēc, ka sajauc numurs un bija uzspiedus savas mammas numuru, jo tas bija ļoti līdzīgs numurs. Labi, tad, mammai jau es tev mīlu, jo nav nekas tāds. Bet pēdējie vārdi. Viņi bija pēdējie vārdi. Tur iepriekšējie vārdi 4. klasē. Jā, es mamma tur sirdi aiziet vienkārši. Pēdējie vārdi. Ir mēs bērns atrakst pēdējie vārdi. Es jums mīlu, īziņas. Nē, kā pēdējie vārdi? Tā īziņas pēdējie vārdi bija, es tevi mīlu. Pēdējā SMS bija pēdējie vārdi. Slīpsvīt, ne slīpsvīt, bet domzīme, es tevi mīlu. Ok. Auč, es kā vecāks negribētu tādu īziņu saņemt. Noteikti man būtu pilns biks uzreiz. Nē. Nezinu, man nebūtu. Bet tas tā kā kaut kāds suicide. Skaidrs kaut kāds misunderstandings noticis. Tu esi pārāk pašpārliecināti, man liekas. Vienreiz taisījos iet uz skolu. Sapratu, ka neesmu sagatavojis apģērbu. Lielā ātrumā paņēma kaut ko uzvilku un aizjūt uz skolu. Izrādās bija paņēmis un uzvilcis māsas tēkrekli ar uzrakstu no spīguļiem I love unicorns. Teorētiski, ka mūsdienās jau tas nekas tāds nav. Es ceru, ka tavi draugi vēl joprojām tev to nepiemin. Man dzīvē ir bijis daudz apkaunojošu brīžu, kur vienkārši nofēloju, bet tagad uz visu mūžu apkaunojošākā lieta ir tāda, kad mans vīrs piedalījās dzemdībās.
Nezinu, tas varbūt skaitās normāli, bet tajā brīdī tas bija labākais atbalsts, bet tagad sajūta vēl joprojām ir apkaunojoši, jo viņš redzēja visu, kā notika un kā mazā nāca pasaulē. Nu, Gustavs arī redzējis, man liekas, tas pilnīgi normāli. Es nedomāju, ka tas ir apkaunojoši. Kas kuram, kā liekas, subjektīvi, jā. Ne, vienkārši cik tu esi tūs vai tāls, ne, tāls vai tāls var savu tas pat nav par to varbūt, es nezinu. Nē, man gan liekas, ka tā ir. Nezinu. Es tā nevaru īsti. Tur ir bet tā ziņā tur nebūtu par ko kaunēties. Jā, mums abiem liekas. Natural process. Natural process. Aizbraucām ar brālēnu peldēties, un viņš teica, lai uztais vēderu masāžu ūdenī, ko parasti jātais jūrā. Kas ir vēderu masāžu ūdenī? To vilni iztais? Kas parasti jātais jūrā pie tam. Bet vienalga uztaisīja vēderu masāžu, un man sāka kratīties krūtis, un brālēns un visi apkārt esošie cilvēki, kas peldējās, visi smējās. Laikam pietiks visiem visu atklāt. Starp citu, esmu crazy mamma. Es gribētu zināt, kā izpaužos vēderu masāžu, kuru jātais ir jūrā, bet tas notika citur. Šis labs stāsts, paldies. Tas labs, jā. Vienā jaukā dienā devos pie manikīra. Pa ceļā mašīnā izdomāju attaisīt džinsām pogu un rāvēju jospiedi. Protams, aizmirsu aiztaisīt, iegāju salonā, kur bija 3 sievietes, kuras tur klačojās ar meistari. Novilku mēteli pakarnē, aizsteigāju novazgāt rokas. Kad nadziņa bija gatava, meklēju somā maku un pamanīju, ka bikses ir vaļā un, protams, ka redzam arī apakšveidi. Tās bikses aiztaisīt nemanām sēžot nebija iespējams. Jo bija nagi taču uztaisīti. Tādai arī nācās aizsīt. Griezīgi stulbi. Bet, jā, tu aiztaisīji, ja tev būtu tāda situācija, tu aiztaisīji to rāvēju sēžot. Bet tu nevari, jo tev nagas Nagi nolikoti. Nē, ja man būtu tikko nolikot nagas netaisītu. Es iet ar somiņu priekšā vienkārši. Es ceru, ka viņas nepamanīja. Nē, Simpaši pamanīja. Kurš nepamanīja tādas lietas? Es minēšu, ka tu vairs neeji pie tās manikīras. Šogad nedēļu pirms māmiņdienas es domāju, ka ir māmiņdiena un biju ļoti pārliecināta, ka aizmirsu. Es sacēlu tracis klases grupā un visur, kur vien aizgāju aizgāju uz veikalu, nopirku mammai šokolādi pa pēdējo naudu, un tad, kad biju atnākusi atpakaļ, man atsūtīja kalendāru, kurā rakstīts, ka māmiņdiena ir nākoša nedēļa, un biju vienkārši tik dusmīgi uz sevi un jūtos diezgan sēdi. Moral of the story, tas, kad māmiņas ir jāsvin ne tikai vienā dienā. Jā. Ļoti labi, ka tu nejūties dusmīgi, ka tu to izdarīji nedēļu pirms arī. Vai mammai vienkārši vairāk svētki. Jā, katru dienu mīlu savu mammu. Es sēdēju pie savu dārzu, kurā bija dārza kaimiņiena, un es tupēju pie vārtiņiem un gaidīju, kamēr viņi aizies prom, un man pie muguras pēkšņi parādījās suns un citi kaimiņiem, kur man nepazina, un viņi domāja, ka es zogu, un viņi sāka bļaut zaglē. Oh my god, es gan jūs to slikti, pat ja tad es neko nedarīju tur. Nu jā, diezgan briesmīgi. Kāpēc tu tur tupēji un slēpies? Ja tas ir čurāji. Tupot. Viņai vajadzēja klikt čurīlā! Vienreiz puišus izjokojām tā, kad sīpols bija iemērts šokolādē un apbērts ar šokolādes skaidiņām, izskatījās pēc končas, es cenšos izlasīt. Viens puika nevis apēda konču, bet iedeva vienai lielās klases meitenei, un tā meitene pasūdzējās mūsu skolotāji, nolamāja visas klases priekšā. Es nesapratu joku. Sīpols bija iemērts šokolādē. Okay. Un tad viņi gribēja puisim iedot, bet iedeva meitenei, tad meitenes atsipās. Tev nav kaut kas līdzīgs atgadījies? Nē. Okay. Es varu izstāstīt savu notikumu. Pirms Gustavs uzdevuši to, tā man vēl nebija tāda apkaunojoša notikuma, ka tā ziņā es neatceros neko tādu. Bet arī malēs tādā pašā dienā. Man šķiet, ka tādā pašā dienā stāvu lejā gaida Gustavs, ka viņš piebrauks pie mājas. Viņam burtiski bija tuliņ jābūt. Un skatās, tieši brauc mūsu mašīnu, vai ne? Un tieši tādā pašā krāsā, viss precīzi tāds pats. Es izēju ar Matildu rokās tā kā uz ielas pusi un stopēju viņš tā te. Un tad tā mašīna brauc tuvāk un saprot, ka nav mūsu mašīnas numurs. Un es tā paliku smaidot un jau skatījos tālumā un izlikos, ka es kādam citam to rādu. Bet trakākais ir tas,
Es domāju, ka ar to arī viss arī beidzies. Un pagāju no stāvu, turpin gaidīt Gustavu. Un tad tā mašīna apgriežas un piebrauc man apakaļ atver logu prasa, vai jums nevajag palīdzēt. Tad es šeit uzslīdu. Varbūt tam nabaga cilvēkam bija kaut kur jāskrien, jāsteidzās, un es tik tāda losa vienkārši. Bet atjaunojās ticība cilvēcē, vienkārši Tas cilvēks jā. apmet riņķa kvartālu, atbrauc atpakaļ pauzīvē, tā vajag palīdzību. I'm sorry, ja tas cilvēks skatās šo, tad sorry. Auč. Jā, ja jūs gribētu redzēt otro daļu, tad nospiežat laiku šim video. Ja mēs savāksim ko 1000, tad mēs uztaisīsim otru daļu. 1000 laiku. Can we smash 2000? Nē, 1000 likes. Jā. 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 Jā, paldies, ka skatījāties un čivarīju. Where are you? Guys, I'm wide awake.